Re, viss ēters ir te! Lecam nezināmajā, tā Pāvela Priaškologas kaimiņš iestudējuma režisore Liena Šmukste saka neilgi pirms pirmizrādes, ja citreiz vispirms jaunās izrādes piedzīvo ģenerālu mēģinājumu, vai to jau ir novērtējuši draugi, tad šai reizē tā nav bijis, un radošā grupa ļāvusies izaicinājumam. Process līdz iestudēšanai bijis pagarš, vispirms skatītājiem bijusi iespēja šo darbu novērtēt lūgas lasījumos. Tad, kad manās rokās nonāca šī lūga, man uzrunāja laikam forma, saturs laikam pat netik ļoti, cik interesanti dramaturgs viņu ir uzrakstījis un izveidojis. Tādā manā skatījumā šī lūga ir kā tāds labs skandarbs. Ar šitādiem štrūtiem paša viss šķūnis ir pilns. Un tā ir tikai daļa. Sižetiski tā ir divu kaimiņu nesteidzīga sārona vasarnīcu ciematiņā. Viens ir jaunietis, otrs viņa vecāku vienaudzis. Parastā dienā, parasta saruna par rabarbariem, kartupeļiem, dēļiem, saviem līdzcilvēkiem. It kā bezemocionāls vēstījuma veids aiz virspusējas vienkāršības, slēpjot dziļākus slāņus abu attiecībās. Uz skatuves Ģirds Krūmiņš, kurš piedalījies arī lugas lasījumos, un Emīls Krūmiņš. It kā lasot, liekas, ka kas tur tā nenotiek. Nav tur nekāds tāds baigais pavērsiens vai kaut kāds kāpinājums, kulminācija vai atkal atkritiens. Viņa tā iet savu gaitu, rit, lēnā garā, bet beigās kaut kas arī paliek un aizķerās. Ar šo lūgu man pilnīgi jauna pieredze. Viņam ir savs ritms un tāda melodija, un viņš tā kā dzēja tā ciet. Un tu nevar saprast, un tajā eksemplārā nav punktu, nav kaut kādi punkti, nav komati. Viņš iet viss, katram tie teksti iet vienkārši vārdu virknējums līdz ar to, kamēr to pašam izveidojas tas ritms, kā man to teikumu teikt. Tas bija interesanti. Lūgas autors Pāvels Priaško ir baltkrievu dramaturgs, viens no laikmetīgās dramaturģijas spilgtākajiem pārstāvjiem. Lūgu kaimiņš latviski tulkojusi Edīte Tišheizere. Brīnišķīgi, man liekas, kad materiāls ir vienkārši lielisks, ļoti interesants sarunas. Man ir prieks viņu redzēt pilnīgi jaunu amplua, nevis jaunā teātra telpās un ar šo kolektīvu, bet arī kaut kas tāds absolūti individuāls, un tas tā paņem. Izrādi producē neatkarīgā producentu kompānija Katls. Uzvedums ir viegli piemērojams dažādām skatuvēm. Jau 21. decembrī izrāde būs skatāma Villa teātrī Rīgā. Tolīt ķerba un nolikšu. Tā, nolikt ķerba. Ieva Benefelda, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija.